Es domāju, ka interesantākais, ko es daru šobrīd, ir savveids produkti, kas notiek Latvijā ar meleņu vākšanu un sēņu vākšanu. Kad mēs sākam skatīties, cik liela daļa no Latvijas sabiedrības vāc melens vai zemenes vai sēnes vai vienalga ko no meža, tad tie ir vairāk nekā 72% 2017. Gadā. Mēs skatāmies, cik cilvēki aizgāja vēlēt pēdējās vēlēšanās, tad tas bija nedaudz virs 50%. Un, attiecīgi, mēs esam vairāk tādi kā, nu, sēņošanas, ogošanas orientēti nekā demokrātiski orientēti. Vienam te pašā 2017. Gadā cilvēki no meža iznesa 15 000 tonu ogu, un tajā brīdī, ka mēs salīdzinām, ka dārzos te pašā gadā tika nolasīts aptuveni 10 000 ābolu un ogu kopā, un tas ir tas, ko lauksaimnieki izaudzēja, un tas ir mazāks skaidrs kā tas, ko mēs iznesām no meža. Mēs šobrīd mežu izmantojam ļoti vienpusējā veidā, principā interpretējot to caur koksni, bet tad tajā brīdī, ka mēs sākam skatīties uz to, kāda resursa mežā ir, tad ir iespējams, ka jautājums vai diskusijas, kas šobrīd ir par kaut, nezinu, to, vai cik ilgspējīgi mēs mežu izmantojam, mēs varētu risināt ar to, ka mēs ieviešam šos jaunos risinājumu veidus. Es varētu šķist, ka jautājums ir par nezinu, vākšanu, kas ir vienkārši kaut prakse vai arī kultūras tradīcija. Manā interpretācijā tā ir dažādas veidas, kā mēs miedarbojamies ar zemi, kas savukārt mums ļauj tālāk veidot zemes plānojumus, interpretācijas par to, kā vispār mums attīstīt ilgspējību, mēs gribam.